God smokes. Šāda bebra mājokļa vieta, nu vai izie, vai kāda ieeja, tādu te ir daudz. Nogurējām. Nu, šāda mazulīte. Pirmā šī pavasara līdeciņa. Intuīcija tiešām ir spēks. Es tieši ieslēdzu kameru un sapratu, ka vajag filmēt. Nezinu kāpēc, bet es paklausu intuīciju. Paskatiet, pilnā ar ikriem. Ilgi neturēsim viņu. Laidīsim vaļā. Jā, tik maza līdeciņa. Bet pilnā ar ikriem. Protams, nav fakts, ka viņa metīs tos ikrus. Draugi, no šī tādu jūs bieži neredzēsiet. Tas ir vienkārši šedevrāli.
paņēma mutē tieši āķī. Malacis.